diemžēl solījumu izpildīt neizdevās. Jo es ieraudzu šito te. Nu? Pasties, vai nav burvīgi? Un nekas nav mākslīgs. Akmeņi, ezers, dabīgs, sniegots kalnu virsotnes. Es nezinu, kas var būt labāks par šo. Te tikpat vien kā auca. Te tālāk. Ko es jums varu pateikt? Brauciet uz Alas un brauciet uz Skotiju. Tieši tā. Vaiprāts, jau arī zasartēk. Davai kaut kādu foršu mūzonu davai fonā, ja? Ok. Neticu, ka tā var izgaist mīlo. Gan atkal tā mūs kopā savēdīs. Neticu, ka tā var izgaist mīlo. Gan tu nāksi drīz, gan tu nāksi drīz. Mūsu mīlā. Nu, tad tev vēl šitādas te lietas var atrast visās malās. Pagaidām. Līmenis zems, tāpēc nekāds baigais ūdens, kad mums te nav. Bet tā, kad mēs te vienreiz bijām pa lietu, vājprāts tā gāzās, nu, cilvēki vienkārši stājās skatīties, jo vājprāts, kas te notikās. Un reku vienam arbūzam, šis ir bijis pēdējais lidojums no tajienas. Tos gan čotki nopirkt arbūzu un nosvēst pa kraujulajā. Čotki ideja. Nu ko, laižam tālāk, izskatās, ka šodien līdz galam vispār nebūs, jo... Tik to vien dar, kā stājās. Stājās katrā vietā. Ārprats kaut kāds. Nu, ko darīs? Jāapstājās un jāvalē tālāks, jo adios Meksiko. Neticu, ka tā var izgaist mīlā. Gan tu nāksi drīz. Gan tu nāksi drīz. Un mūsu mīlā. Visas kumpjas tau projām dzīvs. Jūs sakat par tādu? Normāls cellīti, jā? Protams! Bujeka! Braucam tālāk! Un visi solījumi izslēja kameru. Vairāk tiek aizmirst. Viss, jā! Esmu garām Lohnesam un visiem Lohoičiem un visiem ezeriem. Un tagad skats pavrās apmēram šāds te. Nu, ko jūs sakat par šo te visu? Burvīgi, pareizi, burvīgi. Un mēs braucam kaut kur tur pāri visiem tiem kalniem uz vienu salu. Tālūk, bujekā, braucam, aiziet.
Nu, ko skaists ezers, ļoti skaists. Kalns skaists, saules skaists, reka dubļi skaists. Un skaties kādu māju. Ko jūs sakiet? Šitā te mājiņa ezera krastā. Normāli? Man liekas, ka nekāda vaina nav. Jā. Čotka. Tā, zilais jau nogribējies braukt tālāk. Lai notiek. Šos vārdus kā lūkšanā minu, šie vārdi vēl ausīs man skon. Reiz panāksi sēdā, es zinu, un Latvijas saule tev līdz. Reiz panāksi sēdā, es zinu, un Latvijas saule tev līdz. Nāks vasaras saustarus vēlmē, nāks pļaumalē migloju auž. Grimst mākoņi zilganā dzelmē, no tevis tie sveicienus pauž. Šos vārdus kā lūkšanā minu, šie vārdi vēl ausīs man skon. Reiz panāksi sētā, es zinu, un Latvijas saule tev. Nu ko, dārgie draugi un šī kanāla skatītāji, lūk, kur es esmu, ar garu ir nonācis tālākajos ziemē rietuma punktā, kur vietu Anglijā var nonākt. Viss, un šeit ir uzbliesta pils, un tas, tā klints, tas ir tā kā Ziemeļīrijā Giant Causeway. Bet viņš viennozīmīgi ir krietni mazāks, un tāpēc neviens turģis te nebrauc. Un pirmkārt, tā neviens nebrauc, tāpēc, ka nenormāli tālu no viss kaut kā ir. Tā kā tālūk, jāaiziet uz pili, jāuztais pāris bildes un jāieliek Google'ā. Tāpēc, ka Google'ā, ka iegooglē, divas, trīs bildes tikai ir. Kaut kāds vaiprāts. Un tālūk, nu kas vēl, kas vēl, kas vēl? Nu neko, maza fizkultūriņa. Un tad atkal vienas stundas piecas brauciens, pārbrauciens projām no Skaijas salas, šai Skaijas sala, uz Skotijas ziemeļiem. Un tad sāksies atkal vecais labais hoteļa meklēšanas štēla. Un varbūt, ka ēst kaut ko dabūnu kaut kur. Nu, ja nē, tad tas viss būs uz slaidās līnijas, par ko visiem būs liels, liels prieks, izņemot mani, protams. Nu ko, pieslēdzamies jau pilī. Nu ko, reku, tu man te ir kaut kādi čomiņi. Skatos, trīs mammis un divi mazie. Īstās, kā ir gāroņas rizdzimis laukā. Tā, pils, pils sanākā, sanāca laikos. Šitā te. Te ir viens dārs, te aug nātras, nu, tad te kaut kur vēl kaut kas. Vīna pagrabs, visticamākā. Te ir trepes. Tas praktiski ir arī viss, ko es jums varu izstāstīt par šo pili. Un pie pils laukā bija uzrakstīts, ka nedod Dievs nekāpiet, jo te ir ik pa laikam kaut kas no šās pils nokrīt nost. Un iekrīt taisni upē iekšā. Ne upē, bet vot taisni tur iekšā. Vai, brāc. Ak, tu Dievs, reka, tur jau viss, kas sagāzies. Nu, to nekas nav mūžīgs, nekas nav mūžīgs. Pat ne pils. Blin, atkal iekāptenīs gaujas fekālijās. Nu, neko. Esmu te. Tā kā kārtīgs instagramers un influencers tagad ir jāietagojās. Tad ir jāuztais, jāiesūta pāris čomiem bildes, lai riktīgi skaudību uzsist. Nu, un ko tad? Tad neviens vairāk man neskaudīs, jo tad jāsāk meklēt, kā braukt apakaļ un hotels jāmeklē. Nu, un tur skaudus nav ko, tur ir jāraud līdz. Tāpēc tā, dēļ koroninieka. Nu, ko? Jānokās savu lauku sviedri un sākās fotosesija. Neaizmirst, iet arī, un tu iečukot man fotosesiju. O, ai garo.
Jā, bujaka. Ceļu un izdomāju, ka bišķi jāpadzerās. Apstājos vienā vietā. Un kas te notiekas? Te ir ūdenskritums, vecais labais ūdenskritums. Tā kā tālāk skaties, kas te ir. Ja? Tas čikiniekā. Tā. Un kas ir interesanti, ka cilvēciņi šeit peldās iekšā. Atnāk, reku, kungs sēž lepni. Un viss notiekās, skaties, vaiprāts, ne? Moši man arī ielikt iekšā. Nē, ne šodien. Ak, tu Dievs, pasēc, kas mēs. Vispār es skatos un skaidrība tāda. Nenormāli. Skotija līdzīga ir ar visām tām ziemeļu valstīm. Tas pats, kas vietām tu brauc, liekas, ka tu pa Somiju brauc. Vai kaut kādos iebrauc, kaut kādos vietās, kur fjordi un šitie paši ūdenskritumi. Tas taču, tā ir Norvēģija. Tā ir skaidrs, kā diena Norvēģija. Tā kā tālūk, nu ko, 2-3 bildes un laižam projām, jo. Man dārgie draugi, mūsu plāni ir diezgan krietni nomainījušies. Izrādījās, ka vispār nebija iespējams dabūt nekur dzīvoklīt. Sakā ar to, ka tā jau koronas un vietējās komunas vispār neļauj dzīvot. Un apzvanīja visu iespējamos, un visi baidās tā kā no mēra, no visiem, kas staigā riņķī. Un atradu vienu viesnīcu, kurā bija izskārts rumāņu karoks. Sakiet, mūžā nebija ieraumājies, ka es tik priecīgs būšu rumāņus redzēt. Atbraucu, paprasīju kafiju, es saku, nu, un tie tik nopriecājās. Izrādījās, ka es viņiem bija pirmais klients, ka viņiem vēl neviens nekad nebija pēc koronamieka bijis pie viņiem. Nu, un ko? Es teicu, vai jums te palikt arī, vai viņi teicu, jā, protams. Es saku, nu tad ko lūdzu, lai ziet. Mums jau, tā es, reku, esmu ietrāpījis tādā vienkāršā numuriņā. Mums jau, un tagad ir jādomā, kas tālāk notiksies. Rītā izskatās, ka būs baigais lietus. Un ja būs lietus, tad es domāju, ka ir diezgan padomi. Tad rīties pa tiem kalniem. Nu, skatīsimies. No rīta padomāsim. Un paskatīsimies, kas tālāk notiksies. Es jau kuru reizi sāku skatīsimies, kas tālāk notiksies, bet nu, tagad tiešām skatīsimies. Tagad tālāk, nu jau ko, vakars paies pie zilajiem ekrāniem, un uzlādēsim viss, kas lādējams, un nolādēsim viss, kas nolādējams. Un jau, tikko no vakariņām atnāca man rumāņa sieva uztaisīja garšīgu lazaņu, un rumāņas uztaisīja. Te, viss notiekās, tā kā viss kārtībā. Nu ko, satiksimies rītdien no rīta. Paldies visiem līdzjūtējiem, kas sēž pie ekrāna, grauž nagus, jūt man līdz. Tā kā, liels paldies tev, mazies draugs. Satiksimies nedaudz vēlāk, jau nākamā tūlīt epizodē. Tā,
Все, adios Meksiko. Kādēļ tik spēji man ir aptumšojies skats? Vai tiešām pienācis mans melnais mūža gads? Kas tagad atliek man, vai smagi nopūsties, nopūsties? Un savā nespēkā it visiem atzīties, atzīties. Bet tas, kas laimi vien, ir dzīvē pazinis. Tas zina gaužām maz, tas zina gaužām maz. Jo tikai nelaimē tie vārti īstākie, īstākie. Uz dzīvi atveras, uz dzīvi atveras, atveras. Un laimīgs tas, un laimīgs tas, kurš visas savas bēdas patreiz aizbēdās. Ej, nevajag mierināt, ej, ja reiz jūs palīdzēt, ej, man nekā nespējat, ej. Sāpīgāk, ej, brūci man uzplešat, ej, nevajag mierināt, ej. Kādēļ tik spēji man ir aptumšojies skats? Vai tiešām pienācis mans melnais mūža gads? Kas tagad atliek man, vai smagi nopūsties? Nopūsties. Un savā nespēkā it visiem atzīties, atzīties. Bet tas, kas laimi vien ir dzīvē pazinis. Tas zina gaužām maz, tas zina gaužām maz. Jo tikai nelaimē tie vārti īstākie, īstākie. Atveras, uz dzīvi atveras, atveras. Un laimīgs tas, un laimīgs tas, kurš visas savas bēdas patreiz aizbēdās. Ej, nevajag mierināt, ej, ja reiz jūs palīdzēt, ej, man nekā nespējat. Shut up. Nu, ko sveiki! Mans ceļojums ir beigās, un kā jau katrā ceļojumā vienmēr jāizdarīs kaut kas labs, un šitrīte lielajā neko labu vēl izdarījis. Un tad, nu, man viens subscribers uzrakstīja uz manējo OE Garo Instagram, ka vai es nevaru ievest viņam savu stikerīti. Un es domāju, nu, kāpēc ne? Ja puviki ir rakstījis, centies, aizvedīšu viņam stikerīti. Te, nu, reka, mēs stāvām pie viņa. Un lūdzu stikerīt. Čo, vecais palīdz? Ai, Garo! Jā. Es domāju, Buff Rider, nav? No? Buff Rider uzlīme, nav? No? Es nezinu, es paprasīšu Buffam mušu, lai tev iedos tev arī stikerīt. Jā. Okay, jā. Nē, es mēs tie Instagramā un piesakojam, ko tu laiks. Buff Rider, Buff Rider, linki būs aprakstā. Piesakojam visi. Nu, tā kā tālūk viss. Adios, Meksiko. Un šo būs. Jā, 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 jā